Re! Viss ēters ir te! Mūkusalas tipogrāfijas laikrakstu drukas iecirknī šodien ap puspieciem aizdegušies putekļi ventilācijas šahtā un tādēļ nācās evakuēt 60 cilvēkus. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam stundas laikā izdevās sadūmojumu novērst, taču ārkārtas situācijas dēļ kavēsies vairāku izdevumu nonākšanu pie lasītājiem. Tipogrāfija informē, ka žurnāla drukāšana ir atsākusies, taču laikrakstu ražošana plānots atjaunot tikai rīt. Izdevuma Neatkarīgās Tukuma ziņas galvenā redaktora Ivona Plauda stāsta, ka dažus izdevumus lasītāji varētu saņemt tikai pirmdien. Ārkārtas situācijas dēļ drukas iecirknī tieši tur, kur laikraksts drukā, šī darbība ir apturēta. Tā kā žurnāli iznāk, bet ir traģiska vēsts veselē rindai reģionālo avīžu un iespējams arī laikrakstam diena par to, ka lūk šīs drukātās preses šodien droši vien, ka viena liela daļa nebūs. Būs tie laikraksti, kurus drukā Latgales druka, būs laikraksti Tausu vēstis un Saldus zeme un Kurzemes vārds, kurus drukā Liepājas tipogrāfija, bet nebūs ne Neatkarīgo Tukuma ziņu, ne Zemgales ziņu, ne Alūksts un Malienes ziņu, ne Bauskas dzīves, ne Staburaga, ne Dzirgtels, ne Ziemeļu Latvijas un arī Kurzemnieka. Jo visi šie laikraksti tiek drukāti Mūkusalas tipogrāfijā un, kā zinām, pasts nestrādā ne sestdien, ne svētdien. Jau kādu laiku līdz ar to piegādes būs iespējams tāds nebijis gadījums. Latvijas vēsturē preses droši vien, ka piekdienas avīzi daudzi abonenti un citi lasītāji saņems tikai pirmdienu.